Ja man būtu kāds no šiem kuģiem, tad man noteikti būtu arī šāds automobīlis. Tas ir no vienas puses neuzkrītoši, no otras puses, varbūt tikai par tādu astīti atpaliek no premium klases. Jebkurā gadījumā tas ir biznesa klases auto, un šoreiz mēs runājam par jaunāko izpildījumu Škodai Superb. Lai pastiprinātu savu piederību biznesa aprindām, iespējams ir vērts izvēlēties sedanu, taču es priekšroku noteikti dodu universālim. Tas izskatās pietiekami respektabli, tajā pat laikā tur ir arī daudz vietas, jo galu galā kas ir teicis, ka biznesa automobīlī nevar aizvest bērnus uz hokeja spēli, un tur tas ekipējums ir mazais kaligrafiskā rokrakstā veidotais uzrakstīņš uz auto sāniem. Laurina Klementa liek domāt, ka mēs šobrīd runājam par vislepnāko versiju, kāda vien Škoda Superb universāļa izpildījumā ir pieejama. Ja mēs runājam par iegūmiem, kuri ir tagad un nebija līdz šim, tad tas ir jauna izpildījuma matriks gaismas, kuras sniedz līdz pat 40% vairāk gaismas kā līdz šim. Bagāžas nodalījumā ir uzradušies papildus 30 litri, kas ir daudz. Tāds ir šis automobīls. Turklāt, kā mēs labi saprotam, sajaukt to ar kādu citu praktiski nav iespējams. Ar sūnām apaugušu gliemežvāku uz zemi šī motora pārsega es neatradu. Tas bija jau šeit. Taču, ko mēs te varam atrast? Mēs te varam atrast benzīna motoru, mēs te varam atrast mazo hibrīdu, mēs te varam atrast plug-in hibrīdu un, kas noteikti patiks ļoti daudziem Latvijas autobraucējiem, arī dīzeļmotoru. Tāds ir šeit. 1,5 litru dīzeļmotors, kurš no mums paģērēja apmēram 6 litrus uz nobrauktiem 100 kilometriem. Vēl interesanta lieta tā, ka jaunajam Škoda Superb ir tikai un vienīgi pieejama automātiskā pārnesuma kārba, un tas arī likumsakarīgi. Šādas klases automobīlī, kurš gan gribēs kaut ko darīt ar roku. Gan jau katrs no jums spēj iedomāties, cik var maksāt šāds prāva izmēra biznesa klases automobīls. Arī te, protams, ir jāsamaksā kaut kas, lai pie tāda tiktu, un šajā gadījumā cena sākās no 34 200 eiro, un sniedzās līdz 51 200 eiro. Tas ir neierēķinot visas iespējamās un neiespējamās papildus opcijas. Šajā gadījumā, kā jau es teicu, Laurina Klementa ir augstākais aprīkojuma līmenis. Te ir viss, ko mēs sirdī vien varam vēlēties, un pat mazliet vairāk. Atkarībā no automobīļa komforta aprīkojuma iekšējā apdare var atšķirties. Šajā gadījumā te viss ir no melnas ādas, te var būt arī citi materiāli, taču, koncepts saglabājās tas pats. Digitālais spidometrs, jeb instrumentu panelis, kas tagad ir praktiski gan visos automobīļos, diezgan liela izmēra normāls bakstāmais ekrāns, kurā var izdarīt visu, ko vien grib, un 3 pogas, kur katrai no pogām ir vairākas funkcijas, tātad klimats, audio un uzstādījumi. Vispārējais, protams, šeit sūdzēties par komfortu ir nepieklājīgi. Perforētie ādas sēdekļi ar ventilāciju un masāžu. Labi, ko man stāstīt biznesa klases automobīls ir biznesa klases automobīls. Priekšējais sēdeklis ir noregulēts tā, lai man pie stūres būtu ērti. Tagad šeit aizmugurējā sēdeklī es jau varētu kādu paņemt klēpī. Braucot tālāk, es varu paņemt no speciālas somiņas speciālu plēdu, lai man ir patīkami tālu braukt, aizvērt aizskariņus un voilà! Ņemot vērā to, ka jaunais Škoda Superb visniknākajā aprīkojuma līmenī maksā tā, kā vidusmēra elektriskais automobīls, ka tas ir biznesa klases, ka tas ir liels, ērts, komfortabls un patērē maz degvielas, tas ir ļoti labs risinājums tiem, kas šobrīd skatās pēc jauna automobīļa. No savas puses, es nevienam nesaku, ka viņam ir vajadzīgs tieši šāds vai savādāks auto. Es tikai pastāstu, ka tāds dabā eksistē. Un lai jūs saprastu, ka jūsu ģimenei vai jums personīgi ir vajadzīgs tieši šis auto, vislabākais ir doties pie tuvākā dīlera un izmēģināt to. Nesakiet hop, pirms nav pasēdēts šajā ērtajā sēdeklī. Man būs prieks jūs redzēt. Braucam pretīm, vismaz kā minimums, tādā automobīlī.